tie vīrieši, labi, kas bildē savus muskuļus, fine, kaut kādā mērā, bet tie vīrieši, kuriem ir bildes no... Kāzām? Nē, ar zivīm. Man draudzina to teica, ka visās valstīs... Es esmu mākšķirnieks. Jā, viņa teica, vienalga, kurā valstī tu atver Tinderi, tu pasvaipo, tur būs vīrietis ar zivi. Bet, tas, bet tās bildes, ko var redzēt šajos lietotnēs, man liekas, tik ļoti raksturokot to kultūras fonu, kurā ir tie cilvēki. Ir cilvēki, kas tur redzams, ka viņi ir kaut kādā tie, nu, sporta komunitijā. Viņi liek tur muskuļus. Ir cilvēki, kuriem patīk sēdēt garāžā. Un tad viņi liek bildes tur puspietu pienā no garāžas. Citiem ir, es nesaprotu, kas ir piemēram motivācija ielikt bildi, ka tev ir kaut kāda cīga zobos un tā kaut kāda kepka nokritusi po pus galvu un kaut kāda tur apinītis aizmugurē fonā stāv. Nu, bet ir tādas bildes. Bet varbūt tu centies parādīt, ka tu īpaši neiespringsti, ka tu esi šausmīgi jautrs, saprātīgs, ka tev ir dzīve, reku hobija, garāža, sporta zāle, makšķurēšana, vēl kaut kādas lietas. A varbūt tiešām cilvēkam nav labu bilžu. A varbūt tas bija tāds dvēseles kaut kāds mirklis, kad viņš nolēma pieregistrēties. Un es nezinu, mēs varam Patrikam pajautāt, cik bieži viņš taisa smukus selfikus vai kaut kādas citas smukas bildes, ko viņš varētu kaut kur salikt. Nu, respektīvi, es domāju, ka Patriks saka, ka nē, laikam, ka nav viņam tāda. Līdz ar to meitenēm, sievietēm, dāmām, whatever, ir ar to daudz vienkāršāk, jo mums, nu, man liekas, ka viņiem ir tā bilžu izlase, nu, tradicionāli tāda lielāka. Varbūt vīri. Es nezinu, man liekas, ka mūsdienās, ja tev ir telefons, kurā tu var ielikt Tinderi un ko tur vēl, tad to arī uztaisīt arī sev, nu, tā kā bildi. Tu vari, bet tas un tad pēc tam to atvēri lietotni un sāc džadžot tos cilvēkus, kas ir mēģinājuši ar cīgu zobos un kepku nonasi. Viņš centās.